Paldies, kolēģi. Bez Ukrainas šīs sarunas, mūsuprāt, ir neiespējams. Mēs to esam teikuši un turpināsim uzsvērt. Mūsu uzskats ir arī, ka bez Eiropas klātbūtnes tas nav iespējams. Sevišķi vēl jau vairāk to, ko teica ministra prezidenta. Jūs zināt, ka kaut kur parādās šīs sarunas, un jā, mēs tiešām diskutējam, un arī skatīsimies šo Nacionālās drošības padomē, tāpat kā to skatījās vakar valdība, kādu spēku izvietošanu. Ja tie ir Eiropas spēki, kā mēs varam lemt par Eiropas spēku klātbūtni Ukrainā bez klātbūtnes? Tas vienkārši ir neiespējami. Kā mūsu Saeima vai jebkādas citas Eiropas valsts Saeima vai parlaments par to lems? Diemžēl mēs 3 gadus esam vairāk runājuši, bet mazāk darījuši. Šis ir tas brīdis Eiropas Savienībai, kurai ļoti konkrētas lietas darāmas atbalsta pakotnē Ukrainai. Ja Eiropas Savienība tiešām vēlās būt pie saruna galda, nevis tikai lūgt, lai tā būtu, tad Eiropas Savienībai ir jāsagatavo ļoti konkrēts finansiāls piedāvājums atbalstam Ukrainai. Cik tie būs miljardi, tas, protams, ir atklāts jautājums. Visu kopīgs uzdevums. Latvijas diplomātijas, Ziemeļbaltijas valstu uzdevums, kopējais Eiropas uzdevums ir izdarīt visu, lai Eiropa varētu nodrošināt tādu atbalstu Ukrainai, ka pirmkārt bez Ukrainas klātbūtnes sarunās neko nevar izlemt, un otrkārt bez Eiropas klātbūtnes. Un tas prasīs atvērt maku un mobilizēt maksimāli visus tos resursus, kas ir mūsu rīcībā. Un, diemžēl, mums ir godīgi sev jāpaskatās acīs un arī spogulī un jāatzīst, ka ir tomēr arī valstis, ja mēs paskatāmies uz visām 27 Eiropas Savienības dalību valstīm, kur tie viedokļi nav pilnīgi identiski. Mēs jau zinām, par ko mēs runājam. Pārskatīt valsts pārvaldi un iespējams kā vienu no soļiem, nāk arī valsts pārvaldē nodarbināto skaitu. Jā, paldies par jautājumu. Uzticoties arī tam, ka kopumā strādājot pie arī... Tad pirmā pozīcija bija skaidra, ka mēs saprotam, ka nevar uzsākties sarunas par uguns pārtraukšanu Ukrainā, kamēr nav skaidrs šīs miera saruna rezultāts, un Ukraiņiem nav skaidrs garantijas, kā šis miers tiks nodrošināts. Lai nodrošinātu mieru, arī Eiropai jāatbild uz jautājumu, vai mēs esam gatavi aizsūtīt kādu savu miera nodrošinātāju spēkus. Nākamais jautājums, vai tas notiek NATO ietvaros, vai tas notiek ārpus NATO ietvariem. Ja tas nenotiek NATO ietvaros, kādos tiesiskos ietvaros tas notiek. Par visu šo mēs arī noteikti šodien runāsim. Man tādu piedāvāju progresīvo partiju nav. Kas būtu tas spēku samērs, ja būtu nepieciešams tādu sūtīt uz Ukrainu, mēs esam to izrunājuši, bet mums noteikti ir jābūt skaidrām garantijām, ja mēs kaut ko tādu darītu, kā nodrošināsim šo mūsu karavīru aizsardzību un viņu tiesību pārstāvību arī gadījumā, ja notiek kāds konflikts. Vai tas ir zināms? Viss Parīzes samits notiek videokonferences formātā.